Es gribēju būt direktors. Sēdēju mājās, es konkrēti gadu sēdēju mājās. Vienā dienā mamma tā norubīja, pateica, nē, viss pietiek. Tu braucīji valsts naudu direktoru? Ai, labs, slikts, negatīvs, vienalga kāds. Mums vajadzīgs hypes, mums vajadzīgi klikšķi un reitingi. Ja jūs esat mainījuši savu attieksmi un viedokli, bet viņš būs, un tas ir normāli, viedoklim ir jābūt. Te ir vieta izpausties katram. Es mācījos sengrieķu valodu, jā. Mēs esam Meža parka rezidencēs un raidījumā personība pie manis ciemos krāsaina, daudzšķautņaina personība, kurā savā dzīvē, pateicoties savai profesijai, ļauj diendienā ieskatīties tūkstošiem cilvēku. Tie savukārt, to ņemot vērā, automātiski secina, ka par viņu ir zināms pilnīgi viss. Bet vai tā tas ir? Šodien iztaujāsim Maiju Armaņevu. Digitālā satura veidotājs vai satura veidotājs influencers. Tu, es domāju, ka diezgan neapstrīdami esi šīs joprojām jaunās profesijas. Tas tā kā karoga nesējas pie mums Latvijā. Kā tu to skaties? Paldies. Nē, nu, tagad es skatos pat vēl pašāk. Patīkami. Zini, patiesībā tas ceļš bija diezgan garš, par ko varbūt tik daudz maz nezin, jo 2007. Gadā man bija izveidota savu mājaslapa, kas saucās ar Stilu LV. Tas nebija bloks, jo pa lielam, ja es nemaldos pēc gada, baigais bums, tā kā pirmais bums parādījās uz blogiem. Bet es vispār neko nezināju par blogiem. Es tikai zināju, ka es gribu uztaisīt savu projektu, mājaslapu, kur es kopā ar vienu draudzeni, mēs rakstījām par mans lauciņš bija stils un mode, viņas lauciņš bija skaists un kopšana. Un zin kāda bija ideja, ka mēs rakstam tikai par to, ko mēs esam pašas uz sevīm izmēģinājušas. Pieņemsim, ja tā ir skaists un kopšana, tātad viņa visu bija uz sevīm izmēģinājusi, viņa rakstīja reālas atsauksmes par tām procedūrām. Kas reāli ir pamats visam tam, kas, ko mēs tagad pazīstam tieši ļoti tā. Daudz izpildījumā. Tieši tā. Kaut kādas trendus apskatīju, celebrity style apskatīju, kā kura tur zvaigzne Amerikā, Hollywoodā ir saģērbusies, jo toreiz tie bija 2000 gadi. Tie bija visi tie Paris Hiltonas laika, jā, Victoria Beckham arī tur tomēr, nu, pārgāja jau citā līmenī. Un jā, pa lielam 2007. Gadā aizsākās, kā izrādās, mana blogošana. Bet tu to, kā sāki tajā 2007.–2008. Tā tu to arī konstanti turpināji līdz mūsdienām? Nē. Tas bija kaut kāds viens nogrieznis? Viens nogrieznis. Tas tā kā bija tāds sākums, jo pēc tam 2009. Man piedzima dēls. Un es sēdēju mājās, es konkrēti gadu sēdēju mājās ar bērnu, pēc tam es aizgāju, es domāju, nē, es nevaru mājās sēdēt, es aizgāju, es izdomāju, vēl vienu izglītību iegūt, vēl vienu bakalauru, es aizgāju atkal uz Latvijas universitāti uz modernām valodām un biznesu. Es pirmo semestru nomācījos, man ļoti patika, tur bija interesants valodas un kaut kas arī no biznesa, bet tā kā tur bija mikroekonomika pirmajā semestrī, kur es ļoti tašvaki nokārtoju, un tad bija nākamajā semestrī, bija paredzēta makroekonomika angļu valodā, es pat latviešu valodā viņas likt sapratu. Un tad es sapratu, nē, ka tas tomēr laikam, nu, okei, okay, kaut kas it kā uz to pusi varētu būt, bet tas vienalga nav mans, jo es pa lielam tanī brīdī, es kaut kā baigi meklēju sevi. Un tā kā man bija 27, man bija mana lielā kaut kāda depresija, krīze, es nezināju, ko es gribu darīt. Un tad vienā gadā es aizgāju mācīties pie Bogomolovu uz image skolu par image dizaineru. Tas nav tā kā vienkārši stilists. Mēs mācījāmies, kā veidot pilnībā visu tēlu, kopā ar visu anturāžu. Jo katrs cilvēks ir individualitāte. Un kur viņš strādā, kur apgrozās, ar kādu transportu braukā, kāda ir viņa vaļasprieki. Izvēlējies arī draugstam cilvēkam, kur tev bez maz vai. Nu, kādā saprinta. Jā, tā ir anturāža, tieši tā. Jā. Kas arī runā daudz ko par cilvēku, kur tu apgriezies, ar ko tu draudzējies un tā tālāk un tā projām. Ja tev jātais rīmičs, piemēram, ja, it īpaši publiskām personām, politiķiem, tev var arī par to jāpadomā. Tas vairs nav tikai par drēbēm. Un arī kā organizēt visu setu, tātad filmēšanas laukumā, tas arī tā kā mums to visu mācīja. Un tad es sapratu, jā, beidzot, tas ir tas, kas man ļoti, ļoti patīk, un es to gribu darīt. Pēdējā laikā tiešām tevi apspriež presē. Arī caur dažādu citu cilvēku izteikumiem un
Piedod, ka tā saka, bet man personīgi to lasot vai redzot, rodas tāds iespējas, ka nu, tu esi tā kā nežēlistībā kritusi. Kā tev pašai liekas? No, tas tā smieklīgi skan ir tā godīgi. Es tā kā lasīšu to, tā nežēlistībā kritusi. Vienkārši, man liekas, es nezinu, tas bija laikam smieklīgākais, kas bija lasījis par sevi nopietni. Nu, come on. Nežēlistībā es tādu sēžu, ko bet tad es esmu tādu izdarījis? Bet arī pats tas virsraksts, vai tad tas pēc būtības nu, tā kā neattaisno to, ka tu esi Es to nejūtu, bet tur jau tā lieta, es to vispār nejūtu, saproti. Mm-hmm. Tāpēc, kad es zinu, ko es esmu izdarījis, es zinu, ko es esmu pateikusi un kā es esmu to pateikusi, kā to tālāk pagriež dzeltenie vai vienalga mēdī, vai kā tas tālāk aiziet no mutes mutē, tā jau vairs nav tā kā mana kompetence. Tas, ko es esmu pateikusi, esmu skaidri un gaiši izteikusies, bet tālāk jau aiziet, kā to visi interpretē. No tā jau protams, rodās tās. Arī konkrētu izdevumu vai mediju žanrs vienkārši paredz to, ka viņiem kaut kā ir jāinterpretē, lai tas būtu skaļāk, interesantāk un lai par to šūpētos. Reitingi, klikšķi. Tāpēc, protams, ka vajag uzrakstīt tādu uzrakstu un pēc tam ielikt tādu tekstu, lai cilvēki reaģētu. Mīļākais seriāls. Ar to es pieļauju, ka tu skaties seriālu. Oi, man ir ļoti daudz seriālu, kurus es skatos. Pēdējā laikā grūti atrast mīļāko, bet pēdējais, kas man palika atmiņā, bija par Fox. Tur spēlē Jennifer Aniston. Kā viņš saucās? The Morning Show. The Morning Show. Un pirms tam bija arī tas par Fox. Tas nebija Fox, bet tas bija jā. Jā, sorry. Bija. Tur bija cits nosaukums. Es jau savilku ar Fox. Jā, bet ideja bija ņemta no reāliem. Un, arī, un otrs seriāls bija arī par Fox. Arī par Fox. The Loudest Voice, skaļākā balss. Un tur bija reāli par Fox. Tas man Tie bija tādi nu, mega interesanti, kas man pēdējā laikā ļoti patika. Mm-hmm. Tu esi ticīga? Ticīga reliģiju un izpausmē es esmu pabeigusi teoloģijas fakultāti, bet es nepieskaitu sevi pie kaut kādas vienas konkrētas reliģijas. Es ticu, ka ir kaut kāds nezinu, spēks, enerģija, bet varbūt tā, ka pilnīgi kodai reliģijai kaut gan es esmu kristīta. Par Madaru. Kas notika ar Madaru? Tu nāci klajā ar paziņojumu, kas bija... Lietas būtību tu izstāstīji, bet nu, tas secinājums bija tāds, ka es jūs vienkārši brīdinu par to, ka ar mani ir noticis tā, kas manā skatījumā ir nesmuki. Un līdz ar to es iesaku jums sargāt savas biznesa idejas. Kas bija tava biznesa ideja un ko, kā tev liek? Kā tev liekas, kā Madara tevi apgāja? Bet redzi, tu jau to nolasi un daudzi nolasīja to mesiģu, par ko es biju ļoti, nu, man tas bija ļoti patīkami, ka bija, nu, līdz manim nonāca lielākā daļa ziņas, ka viņi pareizi to visu nolasīja, tieši tāpat kā tu, bet pēc tam jau kā tas tiek pagriezts dzeltenajā presē, tas pavisam savādāk tiek pagriezts. Protams, kad mans tas mesiģi bija pastāstīt, kā vispār notiek, jo godīgi sakot, es nebiju gaidījis, ka kaut kas tāds notiks ar mūsējiem. Es jau gāju tādēļ, kad, nu kā es šeit dzīvo, es esmu no Latvijas un man gribējās uztaisīt tādu foršu sadarbību ar kādu no mūsu zīmoliem. Ne jau ņemt cits valsts zīmolus, saprot. Un tur jau tā lieta, ka tu aizeji ar savu ideju pie kaut kādas kompānijas. Nu, vienalga, lai tā ir kompānija X, tu aizeji uz turieni, tev ir tikšanās. Skaidrs, ka tu to ideju pēc, nu, juridiski tu viņu kaut kā vēl vari pasargāt, bet tāpat laikā tu neesi pasargāts par to, ka tev pateiks, ah jā, bet mums jau tas ir ieplānots, kaut gan nav ieplānots. Es nesaku, ka tā bija, man tāda saruna nebija, tagad vienkārši tādu piemēru pievedu. Ja? Un tu zini, es tiešām tā padomāju, sēdē, nu labi, pastīšos, kas notiks, tad, kad iznāks, būs vai nebūs. Mazums es vienkārši tur pārāk sacepjos, zin kā domāju, tagad varbūt nemaz nekā tur nebūs. Domāju, nu labi, nogaidīšu, paskatīšos. Un tad ir dienā, kad es ieraugu, man jau tas ēpas atnāk, uzaicinu uz to launču. Un, protams, ka man, godīgi man bija tāds sēd, kad ir kaktus apēsts, kad šeit kaklā, zin kā, vienkārši to viss stāv, tāds ass, un tu palpot vienkārši nevar, tāpēc, kad, nu, Es negaidu nekad neko tādu, saproti. Un man bija vienkārši tāds, es sēdēju, tas nebija tā, kad man te tagad es uzsprāgu un es ierakstīju, es uzspiedu play un es ierunāju. Nē, es sēdēju, es domāju, es apsvēru visu. Es zināju, ka manī metīs akmeņus.
Bet es nevarēju, es vienkārši saprotu, nu, es nevarēju mierīgi tālāk ar to strādāt, dzīvot, jo manī sēdētu tas, ko es neesmu izrunājis, jo tomēr par to ir jārunā. Zini, cik es pēc tam daudz saņēmu no ļoti daudziem cilvēkiem, no saviem sekotājiem, vēstules garas ar to, kā ar viņiem ir noticis, vai nu tieši tāpat, vai līdzīgi. Kaut kādās citās jomās, jā. Tieši tā, es varētu veselu, sazinu, ko, nu, šādu grāmatiņu sarakstīt par to. Es neju pēc tam atkal ar savu preses relīzi un neskaidroju savu taisnību. Viņiem ir tiesības izteikties, viņi to dara, bet a, kā savādāk? Protams, es uzskatu, ka viņiem bija jāpasaka savu pozīciju. Viņi to pateica tādā diezgan agresīvā, manuprāt, veidā. Mm. Bet, ko es gribētu piebilst, man nav nekādu... Korekti agresīvā, jā. Jā, jā. Man joprojām nav nekādu pretenziju vispār pret pašu zīmolu, jā, pret vadītāju. Bet tie cilvēki, ar kuriem es tikos, jā. Es uzskatu, tas nebija skaisti, profesionāli, varbūt kaut ko palaida garām, varbūt tīšu prāt, varbūt, nu, es vienmēr atkal meklēju kaut ko no tā kā attaisnojumu, tāpēc, ka, nu, es negribu ticēt, ka tā var notikt, bet, ja es atkal, zinu, tādas, izmet ārā visas savas emocijas, salieku uz papīra visus, faktus, un es redzu, ka nē, nu, tas nav tāds kaut kas tipa, netīšām tika palaists garām. Bet arī vesels lērums tavu kolēģi metās tūdaļ Madaras aizstāvībā, uzsverot, ka tas ir pašmāju cienījams zīmols, mūsu eksporta lepnums un arī pašu mājās novērtēts, un galgalā arī tās tavas, nu, tā kā apsūdzības pamats šķiet kaut kāds mazliet dīvains, jo ir runa par produktu, ko Nu, kas nav kaut kas revolucionārs, bet tas ir produkts, kas tiešām ir visu zīmolu klāstā. Redzi, pats produkts nav revolucionārs. Skaidrs, ka tas ir jebkurai kompānijai, bet mēs runājam par to ideju, jo viņš bija tomēr nedaudz savādāks. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, man uz to brīdi pateic, ka viņam nekas tāds nav un nav ieplānots. Jā, ideja ir ļoti forša, un es jau veju, kā influencer, saproti, tāpat paņemsim, piemēram, es nezinu, Jennifer Lopez, ja, taisot kaut kādas tur smaržas vai vēl kaut kādas zvaigzne, taisot tur, es nezinu, sadarbojoties ar kādu ar make-up līniju, ne viņi ir ķīmiķi, kā man atkal ļoti daudz bruku virsū, māja taču nav ķīmiķi, kādā sakarā viņi uz kaut ko pretendē, ne jau tur ir tas jautājums, vai es esmu ķīmiķi vai nē, tā ir ideja, kur es piedāvāju, tieši tāpatās, kā pie manis atnāk, piemēram, sadarbības partneri un saka, kā tev šāda ideja, grib uztaisīt tādu koproduktu vai nē? Un es, iedomājies, tagad pasaku, ai nē, tas nav interesanti, man tas vispār nav bijis prātā, un es aizēju pie citiem un uztaisu to ar citiem. Bet, nu, ņemšanās nenoliedzama šo jautājumu bija liela un tāda, ka tu uz to skaties no malas un liekas, nu, es negribētu atrasties tajā epicentrā un būt par galveno varoni tajā stāstā. Tev pašai nebija tā, ka, nu, ka tu nožēloji, ka tu nāci tomēr ar to paziņojumu klajā? Zini, pēc pāris dienām tiešām tā apsēdos un sāku sev vienkārši uzdot jautājumu, vai es jūtu to nožēlu, vai varbūt man tiešām bija jāpatur sevi, un es sapratu, ka nē, pirmkārt, es nenožēloju, otrkārt, es vienkārši nevarētu to paturēt tā mierīgas. Es vienkārši, man ir tas graust, saprotu, no iekšas. Tātad tu nožēlotu vairāk, ja tu nebūtu neko teikusi? Jā, viennozīmīgi. Bet es ieraudzīju presi no pavisam citas skatu punkta. Jo es nekad pirms tam nebiju iekšā tanī iemesta. Es pirms tam arī lasīju, piemēram, tur kaut kāds portālus. Nu, ir tā, jā, ka tu lasi, tu varbūt nevienmēr aizdomājies, tā var būt vai nevar būt, bet tev kaut kur tomēr zemapziņā tas paliek. Kaut kam tu notici, kaut kam tu nenotici, bet es ierautu, tā kā es tur biju ierautu visā tanī iekšā. Mm. Es jau zināju, kas patiesībā ir. Un tā kā tas viss tiek apaudzēts, es sapratu, ka mums laikam presa īsti vairs neeksistē, ir tikai kaut kāds dzeltens novirziens, tāpēc, ka nu, tas, ko es zināju, un tā kā to pēc tam pagriež, jo tas jau bija tas, kas turpinājās melnais PR pret mani, kurš aizsākās tad, kad es nodibināju asociāciju. Tas jau nav vienkārši tā patās. Tu atceries sevi pirms 30 gadiem? Jā, pagad, cik man bija 6 gadi? Jā. Jā, es atceros, man vispār bija baigi labā bērnība. Es zinu, es biju tāds bērns, kas auga siltumīnas efektā.
Un ar manim ļoti daudz māma nodarbojās. Par to viņai liels paldies, jo viņa manas laika vāzāja un vadāja pa visādiem kursiem. Valodu kursi, bija peldēšanas un tenisi un pat slidošana un ko tik es nebija izmēģinājusi. Un es tā kā patiesībā, nu es jau tagad vairāk par skolas gadiem tādiem jaunākiem, ne sešos gados, ja. Un man bija diezgan tāda saspringts jau grafiks tanī laikā. Es nācu no skolas, biežāk pat viņa man vienkārši atbraucu ar mašīnu pakaļ, ar visu ēdamu, es mašīnā ēdu, mēs braucām tālāk uz visādām nodarbībām. Vai nu tad, kad man bija kaut kas vēl tā kā jāpavalk, piemēram, matemātikas un tādas lietas, bet angļu valodas, piemēram, man bija vienkārši, es biju jau labākā un mamma tā kā... No kurienes tev tā angļu valoda? No kurienes vienkārši... tajā vecumā pati pielipa? Zini, kā bija vienkārši vienu reizi manai mammai pateica viens kodē, ka Maija ir talents uz valodām. Un ka tas būtu jāattīst, un tad viņi vienkārši sāka mani vadāt pa privātu skolotājiem, un tā arī tas viss aizgāja. Tu krievu valodu jau zināji? Nu, tieši tā man sanāk, man vispār ir miksētā ģimene, es sāku vēlāk runāt, tāpēc, ka uzreiz divās valodās sāku runāt. Mhm, nu, tas laikam klasisks scenārijs šādās gadījumos. Jā, tu biji aizbraukusi pirms dažiem mēnešiem uz Īriju. Jā. Pie latviešu jaunatnes Īrijā. Stāstīt, nu tā kā pasniegt stundas, lekcijas lasīt, un vēlāk tika no visu tā tava projekta, kas izrādās tomēr ir bijis saistīts ar kaut kādām valsts naudām, ja? Tika, protams, ļoti veiksmīgi izvilkts šis viens moments, kas, nu, es arī saprotu to, tāpēc, ka iesaistīties kaut kādā projektā, Kur ir šī piebilde, ka tur ir, ka tas ir valsts finansēts vai līdzfinansēts. Tu jau tā kā droši vien, ka saproti, ka sabiedrībai tas ir tā kā sarkana lupata bulim vai... Nē. Un vispār, par ko tur ir stāsts? Ko tu brauc tur darīt? Tu brauci valsts naudu tērēt tur? Jā, iedomājies, izrādās māja ar viņu brauca valsts naudu tērēt. Tā tas tika pasniegts. Tad tu gribi teikt, ka principā jebkas, ko tu šobrīd izdarīji tādu, kas raisa rezonanci, jā, tieši to tā. Var pavērst tā, lai tas kādam iespējams būtu ērti, tieši tā kā turpinot tevi nomalnot. Tieši tā. Tu vari varbūt pateikt, par ko tev ir aizdomas vai informācija, kas tev nomalno? Protams, ka ir man pat ne tikai aizdomas, tur viss ir skaidri, gaiši, redzams, kā es saku, tas nav viens cilvēks, tur ir tāda maza kaut kāda kopiena, kas ir tanī visā ieinteresēta un kam tas ir svarīgi, kam es esmu it kā izrādās ceļu, laikam šķērsojusi un plus vēl arī tomēr Madras Keis nospēlē šeit tomēr lielu lomu, bet tad, kad es braucu uz to Īriju, man kurspā radās viss tās pārpratums, jo es ieliku storiju par mediju pratību, kas pilnīgi un galīgi nebija saistīts ar to, kādēļ es braucu uz Īriju. Un tas arī bija par tava kļūda? Tu uzskati? Tā nebija mana kļūda, ka es par to runāju, un es arī neuzskatu, ka tā bija mana kļūda, kā es izliku storijus. Ja? Jo tā, ka tu ceļo, tev nav jābūt visam pilnīgā secībā. Tātad pirmais, es tagad runāšu ar jums par šo, es tikai tādā raidījumā. Ja? Otrais būs tagad tāda tēma, trešais tāda tēma. Es tev vēlreiz saku, ja gribēs kāds atrast kaut ko, pie kā piesieties, viņš atradīs bez problēmām. Un tad viņi tā kā paņēma to manu storiju par mediju pratību, savilka vispār ar to, ka es braucu uz Īriju un pasniedza to tā, ka es braucu uz Īriju pasniegt mediju pratību. Ko es nebraucu pasniegt mediju pratību, es braucu pasniegt par stilu un modi, ko es arī stāstīju savos storijos, bet to jau neatspoguļo. Atspoguļo to, ko var izvilkt ārā tādu, kas varētu tā kā... Un tas pārmetums tā kā bija, ka tu neesi pietiekami kvalificēta, lai tādas lekcijas lasītu par šo tēmu? Jā, jo tāpēc, ka visi domāja, ka es braucu mediju pratību pasniegt, un tad nākamies dzirdēja, ka domāja, ka es braucu latviešu valodu pasniegt. Es neesmu latviešu valodas skolotājs, neesmu latviešu valodas pedagogs. Arī tādu versiju skanā. Jā, es esmu dzirdējis arī tādu versiju no ļoti daudziem. Sanāk, saprot, es uz to skatījos vairāk tā par sevi. Tanī brīdī es vispār nepārdzīvoju, ka tas viss notika. Man es visvairāk pārdzīvoju par visiem tiem cilvēkiem, ir īpaši par bērniem, par jauniešiem, kas tanī brīdī atradās nometnē un ka viņi vienkārši atver vaļā Facebooku
un visu šito te lasa, un viņi nesaprot, kas notiek. Tāpēc, ka viņi redz šeit pie saviem vienu bildi, a tur notiek kaut kāda cita bilde, un zini, kas tad man ir jautājums, nu kā tad uzvedamies mēs šeit? Un kā uzvedās jaunieši, kas grib braukt atpakaļ uz šajiem? Jo viņiem ir jānokārto valsts eksāmens, viņi tur viņu kārto un brauc tālāk šeit dzīvot atpakaļ. Tas ir arī konteksts, kādā Latvijas valsts iesaistās ar kaut kādu finansējumu tajā projektā. Tas, ka, nu, tas ir tā kā reimigrācijas programmas ietvaros. Jā. Vai tu vēl kādreiz būtu gatava riskēt un iet uz kaut kādu tādu... Noteikti, tāpēc, ka es tādēļ... Sociālu projektu. Jā, vienīgais varbūt es par to vairs tik skaļi nestāstītu, jo tā ir tik sāpīga tēma. Bet es labprāt, es arī tepatās Latvijā braukāju gan uz skolām, gan uz universitātēm. Un palīdzēt jauniešiem kaut ko jaunu apgūt, tas man ļoti patīk. Mēs, protams, kad kādēļ arī man izvēlējās, jo mēs runājām par stilu un modi, bet latviešu valodā. Es nemācu viņiem latviešu valodu, viņiem bija latviešu valodas pasniedzēja tur uz vietas. Latvijas pilsona. Ja? Un man bija cits uzdevums, jo viņi jau nevar mācīties valodu no rīta līdz vakaram. Nu, iedomājies, 14-15 gadi sēžam latviešu valodu no rīta līdz vakaram mācās. Ja? Viņam arī vajag iedot valodu caur kaut kādu tēmu. Šogad tā bija stils un mode. Tātad, kur izvēlēties? Ejam cauri visiem CV. Man nospēlēja, kādai mani paņēma, jo man bija izglītība papildus ne tikai pie Bogumolo, bet arī Milānā es mācījos. Un plus man bija valodas. Tā kā, nu, tur tomēr angļu valodu arī jāzina, ja kaut kādu vārdu viņi nesprot latviski, es viņu varu pateikt angliski. Tā, ka tas nebija tā, kā arī droši vien kāds noteikti to pasniedza, ka, nu jā, nu viņa sev ir uztaisījusi asociāciju un tad arī nosmeļ visu labumu kaut kādos šādos projektos, arī tur, komerciālos projektos. Tur jau tā lieta kā ar asociāciju, tur vispār nebija nekādas saistības. Man izvēlējās kā stilistu, kas ir iegūvis izglītību. Un lieliski runā vienā valodā ar jauniešiem, ar bērniem, kas ir arī, tas nav mazsvarīgi. Es viņiem devu, piemēram, piemēras no mūsdienu, tagad mūsdienu, ko viņi skatās, piemēram, filmas, mūziku klausās, jo moda jau iet arī caur to. Es saprotu, ko viņi šodien skatās un kādu mūziku klausās. Tu zini, cik tu esi ieplānojis nopelnīt? Jā. Ok. Mīļākais kafijas veids? Tādu, kur es taisu no rītiem, es vienkārši paņemu, man ir mīļākā kafija, es vienkārši iebaru, aplēju ar verdošu ūdeni, pamaisu, man ar visiem biezumiem tas notiek, un tad es ielēju iekšā rīsu dzērienu, jeb rīsu pienu, kā es viņu sauc rīsu piens, tas ir rīsu dzēriens. Bez šitā es nevaru vienkārši sākt savu dienas arī ceļoju ar rīsu pienu, ja es zinu, kad es atlidošu vai ne pārāk vēlu, vai tur, kur varbūt es viņu nedabūšu. Kaut kādā veiklā tam ar čemodānā ir par strīsa pienas. Tu izklausies par visu padomājus. Kas ir tava stihija? Stihija? Tu domā... Gais, ūdens. Ūdens. Bet manī iekšā laikam tomēr ir vairāk uguns nekā tas ūdens. Vēl viena lieta, ka pagājušā gada izskaņā no asociācijas varētu pat teikt tā kā masveidā izstājās. Un tādi cilvēki, kurus mēs varētu saukt par nu, tādiem vērā ņemamiem spēlētājiem. Nevis varētu saukt, bet tā tas ir Latvijas kontekstā šajā vidē. Ar ko tas tavuprāt ir saistīts? Tas ir tev kaut kā arī argumentēts, tad, kad tas notika? Vai tu zini, es to varētu pielīdzināt tādai, tā kā... Atceries, ka tas, nezinu, skolā bieži vien taisīja tāds grupiņas, ja? Kurš tagad ar kuru draudzēsies, kurš tagad būs kura grupiņā. Un man tā kā nu, bērndārsts pa lielumu sanāk tāda lēkāšana, skraidīšana. Ja? Protams, ir arī nospēlē lielu nozīmi tas faktors, kad ir cilvēki, kas man bija ļoti aktīvi iesaistījušies, lai man taisītu melnu piāru. Un tad arī viņi tā kā pārvilina. Tev bija komentāri par to, ka tu esi savs apirkusi sekotājs, jo tev ir kupls sekotājs skaits. Sākās viss ar to, kaut gan es nācu klajā, kad kā patiesībā bija. Priekš kam tad man nākt klajā? Protams, ka visi pēc tam to pagriez savādāk tiem, kam tas par bija izdevīgi. Vai tu jebkad esi pirkusi sekotājs? Tas bija pašā sākumā, tad, kad man bija 8000, es piepirku 2000 klāt. Smiesies muļķīgi iemesli dēļ. Lai smukāk izskatās? Nē, lai es tiktu uz Milānas modas nedēļu. Aha. Jo tad neviena neņēma, kam bija zem 10.
Un es par šito, ja? Jā, un es par šito esmu stāstījusi publiski. Un atkal, saproti, sanāk, es neko neslēpju, es visu stāstu, a daudz jau to savāk, aha, vienreiz nopirka, tagad visu laiku pirks. Mm-hmm. Bet, saproti, kā jau tur bija, tad, kad es nodibināju asociāciju, burtiski pēc nedēļas iznāca ārā preses relīze, kura rakstīja viena aģentūra, viņa patiesībā bija diezgan agresīva, uzrakstīta agresīvā valodā, tā bija patiesībā mana kļūda, kas viņa neuztaisīja tādu maigāku, kaut gan es tur kaut ko pakurdzīju, bet nepietiekami. Viņa bija ļoti agresīva par to, ka asociācija nesadarbosies ar tiem, kas pērk sekotājs. Mm. Un kas notiek pēc burtiski divām dienām? Man piepērk klāt sekotājs. Lai es tam apgalvotu, ka asociācijas vadītāja pati pērk, bet apgalvo. Saprot, nu tādā veidā tas bija ļoti gudrs gājiens. Bet tu esi pārliecināta par to, ka tā tas ir noticis. Tas nav tā, ka tu esi kaut ko nepamanījusi. Nē. Varbūt tev piesakoja tik daudz. Nē, nē. Kā var detektēt vispār to, ka kāds ir tu vienkārši redzi, ka tev pēkšņi uzpūtis. Tu redzi, pēkšņi vienā dienā tev tik nāk, tev tik visu laiku follow poga. Non-stepā tu redzi to zilo. Un tā, ka tu ej iekšā viņu profilos, tu redzi, ka tie nav īsti profili. Mm. To jau visu var redzēt. Tu vari to kaut kā apturēt? Redzot, jā, tikai tagad tu taisiet savu profilu, tu uztais, man ir biznes profils, man ir vaļā, man ir biznes profils, man ir statistika, klientiem tas ir vajadzīgs, man tas ir vajadzīgs, lai es paredzētu savu statistiku. Lai apstādinātu, vienīgais veids ir aiztaisīt profilu. Ko es arī tad izdarīju pirmajā reizē? Es aiztaisīt profilu, bet tas nav risinājums. Un mēs ar asistentu manu vienkārši sēdējām manuāli dzēsām tos visus 5000 ārā. 5000? Jā, pirmā reize bija 5000. Cik tas maksā? Nezinu. Ok, bet no, domāju, kā varētu būt tāda interese ieguldīties tādā pasākumā? Es domāju, ka tas, citam. Tas noteikti, nu kā, 5000 ir ok vēl, ja mēs runājam par lielākiem cipariem, kas tika vēlāk piepirkti, ja tur jau bija lielākas summas ieguldītas, tas jau bija ieguldījums, un tas vairs nav viens cilvēks, saprot? Tātad tev tas notika vairākos piegājienos? Jā, ja es nemaldos divi vai maksimums trīs, bet divi. Tev liekas, ka šobrīd no tiem saviem 78,9 tūkstoši tu esi iztīrījusi visu lieko? Nē, man rāda, ka man ir apmēram 9,7 tūkstoši neīstie. Mm-hmm. Jo tad, kad man piepirka lielāku skaitu, es sapratu, ka es nevaru vairāk manuāli to visu izdarīt. Es sapratu, ka es tāda manipulācija, ja, šantāža sanāk. Un man tagad ir kādam jāpakārtojas. Man tagad ir jātērē savs laiks, lai es sēdētu un visu to dzēstu ārā. Ka tāpat laikā Instagrams iznāk ar paziņojumu, ka viņi paši dzēsīs ārā visus botus. Mm-hmm. Tas tā kā sakrita tajā laikā, un es sēdēju, domāju, nu labi, ja dzēsies, tad dzēsies. Es vienkārši sēdēšu un novērošu, un tā arī notiek. Tā notiek vispār? Tu droši vien tu esi izrādās, jā. Kontaktā ar cilvēkiem, kas ar līdzīgām lietām asociāciju vai kaut kādu biedrību līmenī nodarbojas citur pasaulē. Jā. Un viņi saka, ka tā ir, ja, ka tā izrādās, ir praksa. Jā, ir pat arī, piemēram, populāriem cilvēkiem vienkārši fani paņem nopērk, lai viņiem izdarītu labi. Mm-hmm. Un sarcītu, tā, kad tīri Instagrams akauntus ļoti daudzām zvaigznēm Amerikā, cik tur bija Justinam Bieberam 3 miljoni pazudu pēkšņi. Ellen DeGeneresē, man liekas, bija vislielākais skaits, un tur bija arī kaut kāda 8 vai 9 kaut kas tāds viņai bija. Tā kā, nu, tas tā kā ar labu gribu, ja? Jā, tas ir ar labu gribu. Tad viņiem tiem lielajiem bija visiem tie boti sapirkti. Mm-hmm. Vai nu viņi paši, vai viņu, nu ne paši, protams, vai nu viņu, nezinu, aģenti vai kas. Bet tas tā kā var būt tāda lieluma cilvēkiem neko ļaunu nenodara, un mm-hmm. droši, ka arī īpaši neiedziļinās, kā tur ir, vai ne? Bet jā. Tā pašā laikā tādiem, kuri tomēr kaut kādā veidā uz to skatās kā uz biznesu, un to ņem par pamatu kaut kādiem biznesa pamatprincipiem, jo, redz, vai man ētikas pamatprincipiem darbojoties šajā jomā, jā. Tie jebkurš ir apdraudēti un jebkurš principā var kļūt var nonākt tajā situācijā, kad tev vienkārši tādu uztais. Un neviens nav no tā pasargāts, jo cik es biju rakstījis Instagramam, cik es jau biju rakstījis vienai aģentūrai Amerikas, kas ļoti cieši strādā ar Instagramu, man ar viņiem bija izveidojis savu laiku labs kontakts, un es viņiem rakstīju šo tā e-pastu.
Un viņi man rakstīja, jā, Maija, paldies, mēs noteikti paskatīsimies un padosim tev ziņu. Un vienalga neviens neko nav atbildējis. Un zini, man liekas, kurā visā tenī ir problēma, ka Instagram saprot, ka tā ir viņa problēma. Viņi nevar nodrošināt. Viņi it kā esot pret botiem, bet viņi nevar nodrošināt to. Un tādēļ viņi pat vispār neredzē to, viņi nedod nesniedz nekādas atbildes, kad viņiem raksti nav nekādas support, vispār nekā nav. Jā. Ja, piemēram, iedomājies, ja man atnāktu no Instagram paziņojums akceptēt vai bloķēt, tad, kad jums tagad pienāks klāt kaut kāds tur skaits botu, protams, kad tu izvēlētos deny. Ja man būtu tāda iespēja, man liekas, tas ir tīri tehniski izdarāms. Es tomēr gribētu atgriezties pie influencerisma, emuārisma, vai kā mēs to varam nosaukt. Kā tev šķiet, vai sabiedrība šodien, 2020. Gada sākumā, sāk kaut kām, nu, ne tik, respektīvi, bez tās nievājošās pieskaņas dzirdēt to apzīmējumu šai profesijai? Vai tev varbūt patīk labāk tomēr izmantot satura veidotājs, kas, manuprāt, ir tagad tīri labi iegājies daudziem? Satura, kāpēc man patīk digitālā satura autors, jo tas tomēr vairāk pielīdzināms, ja mēs varam kategorizēt kaut kādās profesijās, jā, tas tomēr nu, labāk skan. Influenceris, protams, ka tā nav tāda profesija, kā mēs iedomājamies to klasiskā izpratnē. Jā, tāpēc, nu, cilvēkiem, tieši tā, cilvēkiem patīk, ka kaut kā tu nosauc tā, lai tas tā kā nu, saskan. Jā, jo tad, kad tas arī pasaka it kā priekšā to, ko tas cilvēks, kas ir viņa darba pienākumos. Tieši tā. Influencēt, kas tas tāds? Vai ne? Jo tagad es auditorijās to izdarīju vairākas reizes, dažādās auditorijās pateicu, paceliet lūdzu rokas tie, kas uzskata, ka influenceris ir profesija. Nu, paceli 20%. Un es toreiz vēl pateicu, tas nav slikti, jo pirms, nezinu, pusgada vēl paceltu labi, jo es tikai būtu tā, kas paceļ. Un tad es pateicu tā, un tagad paceliet rokas tie, kas uzskata, ka digitālais satura autors ir profesija. 80% paceli, un es saku, nu, tad tas ir tas pats. Tad vienkārši saproti, tā doma ir tenī nosaukumā, kā tu to noformulē. Jo, nu, tas vārds, nu, skaries, tā ir, piemēram, jauna profesija, nodarbošanās, nozare, un cilvēkiem vienmēr būs viedoklis. Labs, slikts, negatīvs, vienalga kāds, bet viņš būs, un tas ir normāli, viedoklim ir jābūt. Visi par to izteiksies, un izteiksies tik daudz, kamēr tas būs vienkārši pārpildīts, un tas burbulis sprāgs, un tad viņš nostabilizēsies. Kā jebkurā jaunā kaut kādā sfērā, tēmā, vienalga. Mm. Un tas vienkārši nostabilizējās. Un es domāju, ka tas brīdis, ja ne sāk jau parādīties, tas vismaz tuvākajā laikā. Nu, noteikti, jā. Tāpēc, ka tie, kas agrāk arī, nezinu, skatījās kaut kā savādāk vai publiski izteicās, tagad viņi ir tie, kas aicina, piemēram, saviem raidījumiem influencers. Tad kādēļ jūs to darat? Vai jūs to darat tikai tādēļ, ka jums vajadzīgs hypes, jums vajadzīgi klikšķi un reitingi? Ja jūs esat mainījuši savu attieksmi un viedokli? Man tev, kā sievietei, kas esot piedzimusi ar stūri rokās, es tā nojaušu. Precīzi. Vai tā es vismaz izsacinu arī no tā, ko tu pati esi teikusi par savām autovadītājas prasmēm. Tev gribu pajautāt, ja būtu jāizvēlās, kur tu ņemtu retro Mustangu vai jaunāko un smalkāko Teslas versiju modeli? Būs... Es vienkārši ar vienu brauktu vienā dienā un ar retro citā dienā vai locations es mainītu. Nu, Tesla labi izstās tādā futuristiskā pilsētā, jā? Dubai, jā. Dubai man visie patīk, iedomājies. Darbs, ko tu būtu gatavi darīt bez samaksas? Ieguldīt savu laiku un zināšanas jauniešu izglītībā. Vai atceries savu pirmo algu, ko tu saņēmi? Jā. Cik? 100 lati. Ļoti, ļoti labi. Kā tev liekas tas vispār pie mums šajā salīdzinoši jaunajā un arī netik plašajā nozarē ir adekvāti, ka ir jau, vismaz tā liekas arī, es esmu principā diezgan liels skatītājs no malas uz to, bet jūtu, ka ir izveidojusies vide tādai kā konkurencē un kaut kādiem interešu konfliktiem, tas tev liekas, ka tam ir vieta šeit būt vispār? Skaties, tad, kad ir laba, kvalitatīva, augstvērtīga konkurence, perfekti. Nekas tā nebija uz priekšu kā superīga konkurence, ja tāda ir.
Daudziem tāda ir, viņi savā starpā, protams, ka konkurē, un nu, kā es uzskatu, tas ir labi, jo mēs tikai tā augam, kā mēs savādāk varam augt. Bet, ja mēs runājam par tomēr, nu, tās nišas ir tik dažādas, katram ir sava niša, katram ir sava personība. Tas, zinu, man liekas, varētu pielīdzināt, es nezinu, mūziķiem. Cik daudz ir mūziķi pasaulē? Katram ir savi, jā, katram ir sava mūzika, katram ir savs vecums, raksturs, sekotāji, fani, žanrs, un viņiem visiem ir piekritēji. Līdz ar to es pat varētu mūs pielīdzināt tādiem kā mūziķiem, katram ir savs, par ko viņš stāsta, katram ir savs message, sava doma, savs žanrs, sava uzvedība, savs image kaut kāds izstrādātais, un arī tāpatās katram ir sava publika auditorija, kas viņam seko. Bet tomēr ir sajūta, ka kaut kas ir dalāms. Nu, kaut kā liekas, ka kāds par kaut ko tā kā cīnās. Ļoti daudziem, jā. Kas ir dalāms tādā gadījumā, ja katram ir savs izējas punkts un iespēja attīstīt to, kas no tās? Labs jautājums. Gudīgi, es nezinu, kādēļ tik daudzi kaut ko dala, jo man liekas, ka te ir vieta izpausties katram, nopietni katram. Vienkārši ir varbūt jāpaskatās ne tā, kā dara citi vai visi, bet izdomāt kaut kādu savu, un tad viss tev nav konkurentu šeit. Pa liela mūsu nozare ir vēl tik jauna, tā nav vēl tik attīstījusies. Mēs vēl attīstamies šajā nozarē. Līdz ar to es pati, piemēram, redzu, ir vēl tik šausmīgi daudz nišas, kas nav aizņemtas. Saprot, es pati meklēju, domāju, kurš, nu labi, es nevarēšu uztaisīt, man nav vienkārši tik daudz roku, tik daudz spēku un laika, lai vēl paņemtu tur piecas ejošas kontus, kas zina, par ko viņi varētu būt super aktuāli un kas varētu interesēt cilvēkus. Tāpēc es domāju, kas varētu piestāvēt šeit? Es atkal tā kā tāds image dizainers, ja es meklēju, kas varētu būt tas, kurš varētu to visu paveikt. Es vienkārši iedodu message, rekur, dari, tas ir aktuāli viss. Adios uz priekšu. Tātad tu gribi teikt, ka svarīgākais arī, iespējams, konsultējot tos, kur grib sākt ar kaut ko tamlīdzīgi nodarboties, svarīgākais ir noformulēt to, ko tu gribi pastāstīt, vai noteikti. To, ko tu vari pastāstīt. Noteikti, jo tev ir jābūt, tomēr, tu esi eksperts kaut kādā savā jomā, ja? Vienalga, kas tā par jomu, bet tu esi eksperts. Tev ir, nevis vienkārši tev ir viedoklis, ja? Bet tev ir zināšanas tam apakšā stāv, kuram nu kādas ir tās zināšanas. Un pa lielam, jā, un tad, ja tu to tēmu mega labi zini, tad jau tur ir viņu tālāk pasniegt, tu vari par viņu runāt, tu vari izglītot cilvēkus tālāk šajā tēmā. Tāpēc arī, piemēram, tagad ir daudz efektīvāk tāds izvēlēties nišas tēmas, kas vēl nemaz nav paņemtas. Lifestyle kā man, es uzskatu, šodien tas ir šausmīgi grūti nākt iekšā jaunam ar lifestyle. Jo zem tā taču ir būtībā jebkas miljoniem lietu, un es arī brīžiem skatoties, sekojot tam profilam, liekas, kā vispār to var paspēt. Bet tā ir, tāpēc, redzi, bet tas vienkārši tāpēc, ka es esmu tāds cilvēks, ja es esmu daudz šķeltņaina, kā redzi, es laiku esmu visur grāvis, es esmu kā tāds astoņkājs, ja, un tur un visur es esmu pabijis un visu kaut ko izdarījis, tāpēc, un es joprojām tā turpinu, tāpēc es nevaru, ja es daudziem iesaku izvēlēties vienu nišu, pati es šo ceļu es nevaru iet, es vienkārši, es pēc nedēļas jau teiktu visu čau, man ir kaut ko citu. Tas ir iemesls arī tam, kāpēc tev radās ideja par to, ka vajag nu, kaut kā apvienoties, nezinu, tā kā savu veidu arotbiedrību arī šai profesijai izveidot. Tā, taču ir doma apakšā, vai ne? Vai kāda ir jā, doma apakšā arī. Tajā asociācijai, ko tu pirms vairākā gada dibināji jā, un kuras vadītāji tu esi? Jā, tā doma bija tāda, protams, kad bija tāds tā kā bardaks. Mūsu kā izpaudās visā? Bardaks? Es tev pastāstīšu. Izpaudās tā, ka, piemēram, nevarēja īsti, piemēram, tā pati kaut kāda iestāde, ja? Nezināja īsti, pie kā iet, pie kā vērsties, kas tad ir tas cilvēks, pie kā aiziet ar to jautājumu. Piemēram, tie paši reklāmas jautājumi, ja? Reklāmas likumi, PTAC, piemēram. Ja? Un nu, pie kā tad iet, ja ir jautājums kaut kāds par blogeriem, par influenceriem, kā viņi strādā, kas vispār tur viņiem notiek, ja? Par to visu. Pie kā tu iesi, ja nav nekāda instance? Nu, kā tu visiem pēc kārtas zvanīs un prasīs, kā jūs strādājat, kā jums vispār tas viss iekšā jūsu virtuvē notiek. Tas bija viens iemesls. Otrs iemesls, pat nevar patiesībā minēt, kurš ir galvenais, padomāju, ka vairāk galvenais tas, ka manī vienkārši vienmēr ir tāda, nezinu,
iekšējais sauciens vienmēr palīdzēt, dalīties. Un tāpēc es gribēju, lai mums ir tāda tā kā asociācija, kuras biedri saņem to kaut kādu informāciju, papildus izglītojās šajā tēmā, viņi tiek informēti un arī atbalstīti tāpat laikā. Ja tomēr tā kā bija tāds bardeks, pietrūka, zin, tādu, nu, tādu... Vadlīniju? Gan vadlīniju, gan arī varētu teikt profesionāli pietrūka šajā te tirgu. Jo tomēr tas nav tā, ka tev vienkārši tas tavs... Ok, protams, tas tā ir, tas tavs hobijs daudziem, tas ir hobijs, ja? Un viņi sāk tā kā ar hobiju, bet viņiem tas tāds paliek tādā, ai, zini, ķepļap līmenī. Un vienkārši dzirdot tik bieži vien no pašām reklāmas aģentūrām, cik viņām ir grūti bieži vien strādāt ar influenceriem, jo viņi nemāk ne līgumu normāli vispār iepazīties ar līgumu, ne rēķinu var izrakstīt, jo izrādās viņi pat nevar fiziski izrakstīt rēķinu. Es tagad stāstu par to, kas bija. Jā. Jā. Un tas viss, kā viss tā doma tā arī radās. Tagad, kad ir pagājis kaut kāds laiks jau darbojoties, kādi tev novērojumi secinājumi? Kāds ir bijis tas asociācijas darbs realitātē? Tu esi gandarīta, tu esi priecīga, vai arī tev ir kaut kādas citas pārdomas? Viss norit apmēram tā, kā tam ir jānorit. Protams, ka bija sprādziens, bija visi par to runāja kādā sakarā. Kas tā par asociāciju, priekš kam vispār tā ir vajadzīga, bet tas ir normāli, kad tā runā. Ja tas pats kā par influenceriem. Tikko, zin kā arī, tikko bija parādījusies tēma influenceri, un te uzreiz asociācija. Cilvēki vēl nebija gatavi aprast ar influenceriem, un uzreiz asociācija. Bet pa lielam viss notiek tā, kā tam jānotiek. Kaut kādiem, es nezinu, cik gada laikā, tas viss tā mierīgi, palēnām notiek, sakārtojās. Es nezinu, parādi man kaut vienu instanci, kas nākamajā mēnesī ir pilnībā izmainījusi visu sistēmu. Un, tajos savos sešos, drusku vēlāk, citos gados, jau lielākos gados, skaidri sāki formulēt un apzināties, kas tu vēlies būt. Protams, ka tu tajā laikā nevarēji izdomāt, ka tu būsi Instagramā ietekmīgs cilvēks, kuram seko tūkstoši, bet nu, kaut kādu virzienu vai ideju tev bija? Es gribēju būt direktors. Direktors? Jā, manam tētim bija mapes. Viss galds bija pilns ar mapēm. Atceries, bija tādas mapes. Tur bija rakstīts dokumentu numeru, tāds un tāds. Un es vēru vaļā tās mapes. Es kaut ko rakstīju, stēloju, ka es kaut ko rakstu. Un es biju direktors, man bija galds, pie kuras strādāju, un es visus izrīkoju. Man bija māsīca jaunāka, un es atgriezu, ja kā es... Jā. Padotais. Es visu laiku teicu, atnes man šito aiziet pie manas mammas, pasaka, ja sagatavu vakariņas vai pusdienas. Nu, es reāli izrīkoju. Tu jūti, ka tev tāds treniņš šīm iemaņām nodar šodien arī? Tu zini, nē, es vairs neizrīkoju, man liekas, tāds cilvēks. Es palūdzu, man kaut ko vajag, es palūdzu. Tad es biju tāds bosī. Mm-hmm. Kamēr vienkārši man vienā dienā māma tā norubīja, pateica, nē, viss pietiek pati, visu dari pati, ko tu te... Šepo. Jā. Bet, ja, piemēram, man tagad jautātu, kas es gribētu būt, ja ne tas, kas es esmu šodien, 100 punkti es būtu, ja man būtu talants, kura man nav šajā nozarē, es būtu skatos, es dziedātu, man būtu turnēs pa visu pasauli. Tāds būtu mans sapnis, ja man būtu talants uz to, bet tā kā man nav. Bet tu uzskati, ka tas, ko tu dari, neprasa talantu šajā... Jā, bet es domāju, talants dziedāt. Talants dziedāt. Kura man nav? Es, kad dziedāju korī, man likās, ka man ir super talants, kas dzied skaistāku par iesiem. Es dziedāju skaļāku par iesiem, bet ne skaistāku par iesiem. Bet nu, korī tevi uzņēma, tas jau tomēr ir rādītājs. Jā, un es biju tani frontline, nu, priekšējā līnijā es dziedāju. Un tiešām, jā, man liekas es brēc, nevis dziedāju. Tas bija tādēļ, ka trūka vienkārši kora dalībnieku. Es nezinu, bet es jūtos mega labi tad. Bet priekšplānā skaļi baurojot, man tas patika, saproti. Man liekas, no daudz kā, ko tu tagad esi izstāstījis, jau var sajust to, ka respektīvi pārliecības trūkums, nedrošība par sevi vai kaut kāda kompleksa tā tev nav. Un acīm redzot par to ir parūpējušies vecāki pareizi ar tevi komunicējot.
Tu zini, no vienas puses jā, no otras puses nē. Es vienmēr esmu bijusi, nu, cik es atceros, pārliecināt sevi. Man vienmēr bija paticis, kā es izskatos. Tad, kad es skatījos jau bišķiņ vēlāk, varbūt kaut kādas, nezinu, tur 6. 7. klases nu, spoguli, un es redzēju, šis ir labi, bet šito varētu kaut kā pamainīt, un es vizuāli iedomājos, kā es gribu izskatīties pēc kādiem gadiem. Bet, ja mēs runājam par to atbalstu, es atceros, visu laiku bija viena tā pati epizode. Man bija super trendīga frizūra, ja, kur neviens neakceptēja, ne vecāki. Nu, okay, mamma vienīgais. Mamma vienmēr akceptēja pa lielam visu, ja tik tas ir normas robežās. Ja. Tēdz bija tāds konservatīvāks, un tāpēc man bija frizūra tāda palma uz galvas. Zin, tādas, man bija īsi mati, zin, tas podiņš uz galvas. Ja. Un, apmēram kaut kāds. Un es taisīju tādu palmu šitam, zin, tā gumītā. Mm-hmm. Atceries, bija tāda daudzkrāsainā. Jā, visās neonkrāsās. Un tā bija vienkārši mana go-to superfirmas frizūra. Un es laiku viņu taisīju, protams, man par to apsmēju. Man bija kaut kā viena alga pa lielam. Tā bija mana palma, okay, ar kuru es ļoti lepojos. Un tētis bija tas, kas man vienmēr sēdināja pie sevīm un ķemēja man matus uz aizmuguru un taisīja, zin, šito... Tētis ķemēja matus? Viņš taisīja man šito klasisko astītu uz aizmuguru, jo es arī toreiz dejoju modernajās dejās. Un tomēr, nu, tur ir tas, ka tev jābūt tādai klasiskākai, elegantākai. Un nu, tā viņš man redzēja. Ir vienīgais bērns ģimenē? Vienīgais bērns ģimenē. Egoists. Wow. Tu jūties šobrīd, ka tas ir tavs kāds ieguvums vai varbūt tieši pretēji? Man patika būt vienīgam bērnam ģimenē. Man tad, bet šobrīd kad... nav tādu skumju par to, ka tev nav māsas vai brāļa, ar ko dalīties arī kaut kādos notikumos dzīvē? Nē, redz, cik daudziem cilvēkiem es dalos ar saviem notikumiem dzīvē. Cik daudzas māsas un brāļi? Bet man ir pusmāsa. Mm. Tāda drusku jaunāka. Nē. Tu gribi par to pastāstīt vairāk? Mums ar viņu ļoti normālas attiecības. Mēs gluži netiekamies katru dienu, bet viņa tā kā ir no tēta puses. Un, tas nozīmē, ka vecāki ir diezgan agri arī izšķīrušies. Jā. Nu, ne mani vecāki, bet viņas vecāki. Tātad viņa bija pirms tevis? Jā, viņa bija pirms manis. Jā, un tavi vecāki ir joprojām kopā? Nē, tāpēc, ka tētis aizgāja. Ne no mammas aizgāja, no dzīves aizgāja. Ļoti žāl, šo es nezināju par tevi. Mm. Tu esi tikus tam pāri? Cik vispār kaut kam tādam var tikt pāri? Zin, kā ir. Es varbūt vēl neesmu līdz galam izslimojies, ja tas bija diezgan nesen. Tas bija nesen? Jā. Mm. Tagad, kad tu man to pajautāji, man pilnīgi vienkārši tāds karstums un tirpiņas izgāja cauri. Tas nebija negaidīti, tas bija diezgan ilgi viss notika, 5 gadus tētis slimoja. Bet viņam, paldies Dievam, bija tāda veselība, ka viņam jau pirms 5 gadiem ārsti pateica, nu nē, nu, pēc mēneša, pēc diviem, viss. Tā kā viņš diezgan ilgi turējās. Tu rodi to mierinājumu arī šādās lietās un šādās situācijās, kur? Kas ir tavi tuvākie cilvēki šobrīd? Tev ar mammu ir ļoti tūs kontakts? Jā, man noteikti ar mammu vienmēr bija super tūs kontakts. Un tu zini mierinājumu, kur es rodu? Kaut kā pat ar saviem pārsvarā, zin kā, runājot un atgriežoties kaut kādās atmiņās, ļoti daudz analizēt, mēs par ļoti daudz patīk analizēt. Jo tad, kad mēs esam bērni, mēs varbūt kaut ko nesaprotam. Man, piemēram, kas bija maza, man bija tāds tā kā aizvainojums, kādēļ mani, piemēram, nevarēja aizsargāt vai pasargāt tēti, kad es pie viņa nācu un tēti, man tur, piemēram, skolā apceļ. Un man es laik gribēju zin, kad, lai viņš aiziet un tur visas, nezinu, tur... Sapurina riktīgi. Jā, nē, viņš to nedarīja. Viņš tieši otrādi, viņš man teica, kādai man jābūt, ka man jāmāk pašai par sevi pastājot. Viņš man visu stāstīja, mācīja. Un es atceros, ka man toreiz likās, come on, nu kas tu vienkārši nevar aiziet un manā vietā visu nokārtot. Bet, ja nebūtu vispār visi to momenti, kas bija man bērnībā, kā, ja tētis nebūtu darījis tā, kā viņš darīja tad, es šodien nebūtu tāda personība, kāda es esmu šodien. Es būtu turpinājusi augt,
savos siltumnīcas apstākļos, jo siltumnīcas apstākļi man nāca no mammas, un tētis bija tas, kas tomēr mani... Iedeva bišķiņu realitāti. Tieši tā, tieši tā. Mm-hmm. No tava stāstītā atkal izriet man jau gatava atbild uz manu vienu plānotu jautājumu par to, kas bija tavs go-to person no vecākiem, tad, kad tu biji kaut kādā tādā situācijā, par kur gribējās vai nu pažāloties, vai tevi pažālo, vai padalīties kaut kādos priekos. Kas bija pirmais, pie kura tu gāji? Izklausās, ka pie abiem. Jā, bet tomēr laikam vairāk pie mammas, jo kaut kā es diezgan ātri sapratu, ka nē, tētis man īsti manā vietā neko neies, nedarīs. bet mamma ar palielam manā vietā neko nedarīja. Es pati vienkārši ar mani ļoti daudz runāju. Man vienmēr visu skaidru, man vienmēr visu stāstīja. Tā kā, nu, es biju okay, es biju siltumnīcas efektā, bet es nebiju tāds kaut kāds dārzins, kas neko nesaprata. Nu, tomēr man deva to diezgan daudz informācijas stāstīja, kas tomēr ļoti svarīgi mums ar bērni ir runāt un stāstīt. Kā ar līdzīgi. Vispār tu radīji tādu multi talantīga arī un vispār tādā daudzās lietās ieinteresēta un arī zinoša cilvēka iespaidu. Tā kā mūsdienu supersievieti, tu tā jūties? Nezinu, vai supersievieti. Man liekas, man vēl tik daudz, kas ir jāiemācās, vēl tik daudz, kas ir jāizlasa, jāapgūst. Jo, man liekas, mēs augam, nu, protams, ka mēs augam tikmēr, kamēr mēs laiku kaut ko mācāmies un apgūstam jaunu. Un manas laika ir kaut kādi jauni pašai, laikam, sev jārada izaicinājumu. Jāizdomā kaut kāds jauns projekts, es nezinu, jāizdomā kaut kāda jauna instance, ok? Mm-hmm. Un pēc tam tas jau, jo man tas liekas tāds, ok, šis varbūt pietrūkst, kas to var izdarīt, ja nēs, nu labi, būšais. Un katru reizi tas man ir jauns kaut kāds izaicinājums. Un ar to es apgūstu atkal kaut ko jaunu. Es ielienu iekšā, es to pamēģinu to. Jo es vienmēr esmu bijis tāda, nu, daudz šķeltņaina. Es kā tik, es neesmu savus tur darbus mainījusi. No Microsoftu pēc tam pārlicu uz filmēšanu. Es biju producentu grupā ar Igoru Proņinu. Mēs filmējām videoklipus realitātes šo pirmo Latvijā. Tas bija pirms entiem gadiem. Ļoti daudz, ko biju izmēģinājusi, arī mobilām tehnoloģijām. Un sēdēju Sībelī tādā programmā Microsoftā. Organizēju kaut kāds pasākums. Un tavā šodienas nodarbošanās profilā ir viss no tā. Līdz ar to nu nevarētu īsti teikt, ka tu esi svaidījusies, nesaprastam, ko tu īsti gribi no dzīves un mētājusies pa dažādām jomām. Bet īstenībā tas viss kaut kā ir savilcies kopā. Un tieši šobrīd tā. Pa lielam. Tas, ko es šodien daru, tā, tas, nu, nezinu, influenceris, blogeris, digitālās satura autors, ja, tas jau patiesībā man viss nāk no turienes. Tā ir tā kā mana tā bagāža, es viņu esmu vienkārši nu, pilnveidojusi šeit. Ja man nebūtu varbūt tas, ko es toreiz mācēju, tad nu, varbūt es tik labi nedarītu šodien savu darbu. Ģimene vai karjera, ja tev būtu kādreiz jāizvēlās? Nezinu, man bail teikt, ka karjera pišķiņa var būt, bet beidz, tu tagad man liekas, jūsies slikti. Labi, es vienkārši mēģinu aptrisi sevi pamodināt. Abi divi, bet es tiešām nevaru iedomāties sevi bez karjeras. Nē, nu, sevi bez ģimenes. Būtu ļoti nežēlīgiem apstākļiem jābūt, lai kāds liktu. Zini kā, es domāju, ka sev bez ģimenes es nevarētu iedomāties pēc vairākiem gadiem, kad tu tāds sēdi un domā un. Tāpēc abi divi, jebkurā gadījumā abi divi. Mm. Tad, kad tu esi brīvsolī atvaļinājumā, tu izvēlies atpūtu sauļošanās krēslā, saulītē, pludmalē vai braukāt, skatīties, redzēt? Braukāt noteikti. Ekskursijas, muzeji. Pašai taisīt savas ekskursijas pa lielam. Man ļoti, es nevaru nosēdēt vienā vietā. Es varu pasauļoties tur vienu dienu vai divas dienas, bet tā, kad no rīta uz vakaram tikai iet un sauļoties tur papakaļ. Nē. Tā laika maija. Ko teikt par šodienas maiju? Lepotos, būt tā kā priecīga vai būt pārsteigta? Es domāju, ka noteikti priecētos un arī kaut kādā ziņā lepotos vismaz viena iemesla dēļ, ka, vat, ja mēs runājam par to pašu direktoru, ja, kad es šodien daru, strādāju to, kas man ļoti, ļoti patīk, tas ir mans hobijs, kas ir pārvieties jau tādā, tā kā, nu nezinu, mazā, nelielā biznesā, ja.
ir ģimene, kas mani mīl, kur es mīlu. Pa lielam viss ir cool. Vienīgais, kas varbūt nav piepildījies, tas, ka es jau no kopš bērnības esmu teikusi mammai, es dzīvošu ārzemēs. Bet tu gribētu? Jā un nē. No vienas puses šeit ir labi, man šeit ir ļoti komfortabli, Rīga, man liekas parbaik foršā pilsētiņā, mēs tā ņēmām tādu mazu kompaktu un viss tā kā šeit ir saprotami, mēs esam pieraduši jau pie saviem kaut kādiem likumiem, rakstītiem, nerakstītiem, bet tepat laikā, tā, kad tu izbrauc, tev liekas, jā, bet tur ir tas forši un tur ir saule, piemēram, es, man ļoti pietrūkst saules, es nevaru, tas laikam vienīgais. No tādiem lieliem iemesliem, kādēļ es domāju laiku par to, ko varētu pārcelties tikai saules dēļ. Viena no galvenajām pretenzijām Rīgas domē. Jā. Vairāk saules mums vajadzētu. Nē, nu vispār, es tev pilnīgi piekrītu, man arī ir līdzīgi. Bet kura būtu tā pilsēta, uz kurienu tu gribētu? Uz Zini? Kur tu būtu gatava pārcelties? Te, kad es esmu Atēnās, man vienkārši mana dvēsele saka, ka tās ir mans mājas, un es tur esmu dzīvojusi, es nezinu, cik apakaļ. Vispār tāds grieķēns izskaties. Paldies. Jā, tas ir kompliments, tā vidomāt. Un arī tad, kad es to valodu dzirdu, man realitāte sajūta, kad es viņu zinu, es viņu esmu dzirdējusi un es esmu runājusi tenī valodā. Bet zini kaut ko grieķiski? Es mācījos sangrieķu valodu, jā, universitātē. Mm-hmm. Jā, mm-hmm. Un sanebrēju. Wow. Un jaungrieķu arī bišķiņ paņēmu. Wow. Jā, bet es ir aizķēries kaut kas? Nē, efharisto, tas ir nozīmē paldies. Ā. Tas ir sākums vismaz. Jā, aizbraucot var sākt ar to, mēģināt kaut kā atdzīvināt. Bet man ir citu tagad sapnis tomēr iemācīties franču valodu līdz galam. Es tik meklēju to veidu, kā to labāk iemācīties, zin kā, jo vienkārši sēdēt statistiski pie grāmatām es noteikti nevaru, man ir kaut kāds ar fanu to valodu mācīties. Kas ir cilvēks, no kura tu iedvesmojies? Tas varbūt arī kāds, kam tu seko varbūt, vai ko tu varētu nosaukt par savu autoritāti, bet varbūt viens. Viens, ja būtu tiešām jāizvēlas, nu atkal es nevaru vienu izvēlēties labi. Labi, vai tā ir Margaret Thatcher? Margaret Thatcher. Mm. Un kas man tev pēdējā laikā patīk? Man iedvesmo ļoti J. Lo. Tāda pilnīgi dažādī bet tāda, cilvēki jā. No dažādām pasaulēm. Tu redzi, es vienmēr kaut kurš ielienu visās maikas sfērās. Ja? Un kādēļ J. Lo, paskaties viņai 50 gadi, kā viņa izstās, kāda viņa ir enerģija, kā viņa strādā, viņa vienkārši ir monsters. Nu, tur ir ko abrīnot, es nevaru nepiekrist. Un es tev tieši arī šajā kontekstā esmu sagatavojis mazu dāvaniņu. Tad man būs jāatrod laiks kaut kam. Jā, tu vari tagad sākt jau lasīt, ne, bet vismaz atvērt tu vari. Okay. Jo tas ir stāsts par sievieti, kuras pieļauj, varētu pietuvoties vismaz tavam sarakstam, iespējams pēc izlasīšanas autoritāšu sieviešu autoritāšu sarakstam, jo tūlīt tu redzēsi, viņa ir pārsteidzoša. Mēs par viņu daudz ko zinām. Par viņu ir daudz stāstīts, lasīts publiski, bet tai pašā laikā arī ļoti daudz ko nezinām. Bet rezumē ir tāds, ka viņa ir nenormāli spēcīga personība un īpašs cilvēks, kur ir bijusi īpašs balsts vienam arī nemazāk īpašam cilvēkam. Kāds zināji? Es lasu kosmosu. Manas domas. Tāpēc, kad milzīgs tev paldies, jo pirmkārt tā ir mana vienkārši top sarakstā, un es kopš bērnības lasu tikai tās grāmatas par spēcīgām sievietēm. Tikai. Man vienkārši nav bijušas citas grāmatas. Es ļoti bieži skatījos Michelle Obama, Becoming. Es ļoti bieži skatos viņas intervijas tieši YouTube. Man ļoti patīk, un kā viņa vispār ir izaugusi pa to laiku, kāda viņa bija, ka viņa tikko atnāca, bet kā viņa runāja, kā viņa uzstājās, viņas speech. Jā, un kāda arī viņa bija pirms viņa kļuva par pirmo lēdī. Un galvenais, man liekas, vispār par viņu kaut ko vairāk redzot un uzzinot, tu saproti, ka ir pamats tam teicienam, ka es spēcīgu vīriešu vai veiksmīgi stāv nemazāk spēcīgi un arī savās izpausmēs veiksmīgi. Šī ir perfekta. Lai viņi tevi arī iedvesmo un paldies tev liels par sarunu. Paldies un, tev. Turpini arī tu iedvesmot un lai tev veicas. Paldies tev.